nākoties pieņemt ar smagu sirdi. Tautas partijas līderis šodien situāciju raksturoja negaidīt emocionāli. Ja man kāds 2002. gada runīja būtu teicis, ka Latvijas valsts var tik tālu nodzīvoties, es neredzētu. Tik ir noticis. Nav viegli. Un būs smagi. Mūs neslēs, lamās, skarbi. Kāpēc? Tam ir skaidrāks. Vakar bija tāda situācija. Skatos viņam vēl, bet domāju, ka viņš jukuši. Bet nav. Ir gudri cilvēki, kā ir skolā, neko nav sapratuši. Skatās vadoni šajā laikmetā. Mēs tiksim galā. Es mēģināju runāt, ka cilvēks individuāli katru vadu un skaitā neko nesaprata. Un tad ir jautājums, kur tā problēma? Mēs tiešām esam tik jocīgi. Nu labi, asars vīzinām nebirs, bet vispār tam brīdī domāju, kā piekaut vajadzētu. Labi. Un īstenībā mēs kausimies. Un arī piekalsim. Nepagāja ne pāris stundu, kad jaunais laiks tomēr mainīja savu nepiekāpīgo nostāju. Enārs Repše vairs nav jaunā laika premjera amatu kandidāts. Tagad šo vietu ieņem Saeimas frakcijas vadītājs Krišjānis Kariņš. Līdz ar to jaunais laiks ir atkāpies no principa, pret ko jaunās valdības veidošanas laikā asi iebilda topošās koalīcijas partijas. Šāds lēmums pieņems tāpēc, ka valsts esot novesta līdz ārkārtas situācijai, kā arī lai novērstu iespējamo partijas šķelšanos. Neoficiāli izskan, ka Enārs Repše šodien partijas valdē pats ierosina